Vispirms gribu apsveikt visus ar jaunu futbola gadu. Pirmā spēle, jā, Makedonijā. Un mēs ceram parādīt labu un baudamu spēli un dabūt pozitīvu rezultātu. Protams, zinām, ka tā nebūs viegli, tāpēc, ka pretinieks stipra komanda, ļoti stipra un laba. Ar labā līmeņa spēlētājiem. Nedomāju, ka tā būs galvenais. Jā, protams, viņi, ka visi bijušas Dienvidslāvijas valstis ļoti ātri, ļoti tehniski spēlētāji ar lielu uzbrukumu potenciālu. Bet mēs analizējam viņiem viņu pēdējās spēles un mēs zinām detaļas. Viņam ir jauns treneris un es zinu ļoti labi, ka spēlētāji grib parādīt sevi un viņam būs maksimāla pašapdeve. Un nedomāju, ka tas būs galvenais faktors šajā spēlē. Mums ir jauns atlases cikls, tad laba grupa un spēle pret Makedoniju būs laba sagatavošanas mūsu spēlētājiem. Ceru, ka visi būs laba forma un atdos visus spēkus, lai dabūt pozitīvu rezultātu. Demžēl savainojuma dēļ Cauņa un Sinelnikov nepalīdzēs mums, bet tas ir futbols un tas būs iespēja jauniem futbolistiem. Mums vajag konkurence, kā visur, protams. Mēs izsaucam jaunu Robertu Savalnieku, kurš parādīja labi sevi U21 izlase. Viņam ir jauna komanda, jauns klubs, Polijas ekstraklase, visi zina. Un ceru, ka viņš treniņu nometnē parādīs sevi no labas puses. Arī atgriezās izlase Aleksijs Višņakovs. Viņš labi spēlē viņa kluba. Un ar viņu mēs pastiprināsim malas, flangus.